Klāt ir pavasaris, jauku dienu visiem, un mēs tiekamies 6. aprīlī Rīgā klubā Fest, kur kopā nodziedāsim jaunākās dziesmas, protams, atcerēsimies vecos labos super mega hitus, būs pārsteigumi, dāvanas, un kā vienmēr pēc tradīcijas pateicoties mūsu dziesmām atpūtīsimies tā, lai jums tiek vienkārši aiznest tālu projām, tālu tālumā. Uz tikšanos Rīgā 6. aprīlī klubā Fest. Tiekamies!